Smaids ir ārta plivda sejā un cerams, ka arī visu mūsu spēcīgāko Latvijas neatkarīgās televīzijas skatītāju sejās. Esiet laipni aicināti! Siltums jums Latvijas atklātais spēku vīru čempionāts un piektais posms, izšķirošais posms, kurš arī noteiks 10 finālistus, kuri tiksies lielajā finālā. Breidi! Jā, nu šodien arī daudz ko var uzzināt. Ja nu gadījumā sports ir sports. Un ir tiesneši, protams, Edvards Tarasovs un Ivars Kazeļņiks visu sezonas garumā. Ja nu gadījumā kaut kas notiek ar Arti Plivdu, tad viņš vēstu salu kādu nesaņem mammas ceptās kotletītes. Un šobrīd kopvērtējums pēc 4 posmiem līderis Dainis Zāļers, Mareks Leitis, Artis Plivda. Pagaidām, es saku pagaidām, tikai 3. vietā. Bet burtiski pēc neilga laika mēs uzzināsim 10 dalībniekus, kas ir kvalificējušies finālām Ventspilī un Limbažos. Un sākam ar DNB Nord bankas automašīnas turēšanu 1400 kg. Tāds ir spēks katrā rokā, kas ir jānotur sacensību dalībniekiem, Mareks Jēkabsons. Nav viņam tas mīļākais vingrinājums. Nu, viņam gan ir tāds pastiprs tvēriens, bet no Andris Leišaunieks. Andris Leišaunieks ir viens no tiem, kas var ļoti veiksmīgi šajā disciplīnā nostartēt. Un Arta Plivda pirmais uznāciens. Tas ir ļoti svarīgi viņam šajā brīdī, jo ļoti daudz skatītāju. Pilna Preiļu estrāde. Visi gaida, protams, tikai uzvaru. Viņš iepriekšējā posmā nav startējis pēc nelielas traumas, kad sāpēja roka. Un, protams, milzīgais atbildības sloks, startējot tik daudz skatītāju priekšā savā dzimtajā pilsētā Preiļos. Nu skaidrs, ka Artis vietu finālā būs nodrošinājis, bet katrā ziņā ļoti patīkam būt arī regulāro čempionātu noslēgtā uzvarētājiem. Pagaidām viņš atpaliek no Daina Zāģera pāris punktus, un šis posms tad arī saliks visus punktiņus uz ī, bet vienīgais, ka Dainis nestartē pēdējā posmā. Nu jā, nu Dainim ir ļoti grūti izbraukāt uz visiem posmiem no Spānijas, no Barcelonas, līdz ar to viņš šoreiz varbūt izlaiž šo posmu un mērķiecīgi gatavojas fināliem, kas risināsies Ventspilī un Limbažos. 44,63 sekundes. Jau iepriekšējos raidījumos mēs teicām, ka virs 30 sekundēm tas ir pasaules līmeņa rezultāts. Un tagad, manuprāt, Artis Plivda iet uz visu banku un parāda, kurš Preiļos ir saimnieks. Nu, par to jau šaubas nevienam nav. Nu, bet Didzis iepriekšējā posmā ir pārsteidzis ļoti daudz. Es domāju, arī pats sevi. Nu, viņš negaidīja, ka tik ātri var jau būt tādi panākumi Latvijas čempionāta spēku vietu čempionātā. Bet trešā vieta Jēkabpilī ir labs apliecinājums viņa mērķiecīgajiem darbam un iespējams, ka arī šodien viņš mēģinās cīnīties, jo nav Daini Zāģeri, līdz ar to nu viens konkurents ir mazāk. Un tā tad redzam, tulīt jau būs laikrādis pie 30 sekundēm un Didzis Zariņš ir gatavs turpināt cīņu 31, 32. Vai jūs gribat teikt, ka viņš ir... Nē, tomēr līdz Arta Plivdas rezultātam netiek, bet otro rezultātu Didzis Zariņš uzrāda. Rolands Fersters, nu šī sezona tā kā pa viļņiem, bet lēnām viņš uzņem apgriezienus un iegūst ļoti labu sportisko formu. Un varbūt tieši šodien notiek tas, kas ir noticis iepriekšējās sezonās, kad Rolands ir pārsteidzis un tā teikt licis aizdomāties līderiem par viņu sportisko formu un mazliet nobaidīs viņus. Un tātad lielā cīņa ar diviem lieliskiem Peugeot automobīļiem ir sākusies. Un tagad, jā, nu, mēs atzinām seja Rolandam Fersteram. Protams, ka zinām, cik daudz spēka. Nu jā, tā jau es varu teikt, ka es zinu, cik daudz spēka patērē spēka vīri. Vairāk jau Raimond, tu par to var izstāstīt, tāpēc, ka nestādos priekšā, ko tas nozīmē. Citreiz ir jāpastumja automašīna kādam, kuram ir noslāpus. Bet noturēt vairāk! Gribēju teikt vairāk nekā 40 sekundes, un tā arī ir 40,36 sekundes. Jā, nu, Rolands ļoti veiksmīgi nostartējis. Pāriem dalībniekiem būs diezgan grūti pārspēt, bet izskatās, ka katru brīdi dalībnieki uzņem arvien labāku un labāku sportisko formu, un rezultāti par to liecina šeit Preiļos, vai no atmosfēra, vai līdzjutēji, vai tiešām šī cīņa par 10 vietām kvalifikācijā uz finālu ir tiešām nozīmīga visiem pāriem dalībniekiem. Nu, skaidrs, ka mēs zinām jau tos līderus, pirmo sešinieku, varētu pat teikt, nu, zamāk gan vairāk ne, kuri būs finālā, bet ļoti interesanti būs tās tieši pēdējās divas vietas, 9. 10. vieta spēku vīru konkurencei, kur iekļūs lielajā finālā, varbūt šajā raidījumā vairāk viņiem pievērsīsim uzmanību, jo Māris Rozentāls, jā, zinām, nu, nav viņam varbūt šis mīļākais un labākais vingrinājums, bet 22 kapēkām sekundes viņš ir izpildījis. Jautājums par Māri Blumfeldu būtu vai nebūtu desmitniekā? Jā, diezgan nopietni. Šajā brīdī ir jāpiedomā Mārim par startu šīsdienas sacensībās. Un viņš var būt gan virs līnijas, gan arī aiz šīs līnijas.
Lai gan pastāv vēl šīs divas organizātoru wildcards vai uzaicinājumi speciālie, nu, iespējams, ka viens no viņiem nokļūs Agarka Zeļņika rokās, jo viņš visu laiku startē Čempionu līgā un viņam nav iespējas startēt visos posmos. Nu, tad, protams, vēl viena vieta paliek. Un jaunais dalībnieks, Oskars Martužans, kurš sevi ļoti labi apliecināja jau Jēkabpilī. Un viņš nav, nu, grib turpināt sevi apliecināt un startē jau nākamajā sacensībā spēlītis. Un šiem puisiem ir tikai 19 gadi. Un kāds rezultāts jau šajā brīdī? Kāda cīņas griba? Abrīnojam Oskars Martužans no Ugāles un viņa treneris. Māris Rozentāls. Kā nākamais uz strīpas Oskars Brugemanis. Nu, Oskars, protams, ka vienmēr ar tiem rezultātiem pārliecinoši dara to, uz ko mēs arī ceram. Ir, protams, izņēmumi, kad viņš izdara vairāk nekā varbūt arī pats ir cerējis. Un Ingus Kaktinieks kā nākamais ķersies klāt pirmās disciplīnas vingrinājumam DNB Nord automašīnu turēšanai. Nu, trauma droši vien ir tā, kas varētu liekt uzreiz pirmajā vingrinājumā ielikt labāko sešiniekā Ingusam. Jā, bet mēs jau iepriekšējās pārēdēs arī esam teikuši. Nu, Ingus ir tāds, kā jebkurā sporta veidā ir tādi pelēkais vidējie klubi, vai, kas jā. It kā necīnās par to super augsto un nav arī atpalicē, bet viņi vienmēr var sagādāt pārsteigumu. Un Ingus vienmēr ir tas cilvēks, no kura varbūt visvairāk gaida kaut kāds pārsteigums. Un lūk, šajā brīdī jau mēs redzam, Ingus ir ļoti veiksmīgi uzsācis šīs dienas sacensības un rezultāts tiešām ļoti augstvērtīgs – 37-28. Un izskatās, ka arī Ingus ir ieguvis savu labāko sportisko formu, tuvojoties tieši Latvijas čempionāta finālam. Nu, Mareks Lētis no šīs spēka vīra, protams, mēs vienmēr prasām, pieprasām un gaidām ļoti daudz. Nu, kā būs noskaņojies Mareks šim preļu posmam, to mēs varētu varbūt redzēt pēc pirmās viņa intervijas. Jā, protams, redzēsim, cik plaši būs atbildes un daudz vārdu izskanēs no Mareka mutes, bet, nu, skaidrs, ka viņam varētu būt labs garastāvs, jo šis vingrinājums ļoti labi padodas viņam un iespējams, ka būs ļoti labs rezultāts šajā disciplīnā, kas viņam dos papildus stimulu un iedvesmu ļoti labi nostartēt arī Ventspreļa posmā. Un tātad pie 30 sekundēm jau Mareks ir pieradis un ir ticis līdz 30 sekundēm. Redzam! Šobrīd ir pilnīgākais apliecinājums tam, ka varbūt jūs citreiz liekas, ka mēs tikai stāstam, ka konkurence šo spēku vīru starpā ir, bet vienmēr ļoti draudzīga. Uzskatāms piemērs Artis Plīvdu, sacensību līderis, uzvarētājs pagaidām, uzmundrina un tur īkšķus par Mareku Leiti. Jā, nu Ildars Svits atšķirībā no citiem dalībniekiem izmanto ļoti augstu stāju. Un es domāju, ka tas ir arī par iemeslu tam, kad šādi norīkojās ar viņu mašīnas Peugeot. Un vēl viens jauns dalībnieks pirmo reizi izmēģināts spēkus elites sportistu vidū izdevumais Jānis Šleckus. Vēl viens Māra Rozentāla audzēknis no Kuldīgas. Nu jau vairāk pieredzējis amatieru turnīros startējis un viens no līderiem tieši amatieru turnīros. Skaidrs, ka vajag pamēģināt, kā ir šai sabiedrībā, jo es domāju, ka Jānis, nu ja ne nākošgad, tad pēc diviem gadiem viennozīmīgi startēs kopā ar šiem pašiem puišiem un mēģinās arī viņus pārsteigt, kā šajā sezonā to ir izdarījis veiksmīgi Dīts Zariņš, kurš arī tikai pagājušajā sezonā iesāka startu kopā ar šiem mūsu Latvijas spēcīgākajiem vīriem. Bet nu pavērojiet paši, ko dara tie jaunie, nosacīti jaunie spēku vīri, kuri ielec profesionāļu pulciņā 36,11 sekundes. Nu, kā atvainojoties savam trenerim, Jānis norāda uz roku, bet nevienam nav jāatvainojās Artim Plīvdam. Pārliecinoši labākais rezultāts un manuprāt, ka varēja būt vēl labāks. Iespējams, ja viņš startētu pēdējais, tad viņš arī uzlabot šo rezultātu. Bet šajā gadījumā 44 sekundes bija pietiekuši. Rolands Fersters otrajā vietā, Ingus Kaktinieks 4. Dīts Zariņš 6. vietā. Līdz ar to jau pats sākums ir ļoti interesants. Un šajā brīdī nedaudz atpūtīsimies. Būsim, nu... Ar automašīnām sākās Preiļu pēdējais kvalifikācijas posmus un ar automašīnu arī turpinās trio, bet automašīnas vilkšana. Nu, tiesa, gan nedaudz smagāka ir šī fūre nekā Peugeot automašīnas un klasiskākais no klasiskākajiem spēku virvingrinājumiem. Jā, nu šī ir klasika, protams, līdzvērtīgi akmeņiem. Un, protams, katrā valsts izdomā, kādas mašīnas, kuras vilkt, traktorus, lidmašīnas, kuģus. Jā, tieši tā.
Iespējams, ka varbūt šogad pirmo reizi Latvijā arī notiks kuģa vilkšana sacensību laikā. Iespējams. Nu, mēs uz to ļoti visi ceram un mēģināsim sagādāt tādu pārsteigumu skatītājiem. Nu, ko Ildars Viķis uzstāda latiņu pārējiem sacensību dalībniekiem nedaudz zem 27 sekundēm. Tas ir atskaites punkts. Laurim Gabrānam jau kā otrajam dalībniekam otrajā disciplīnā izdodas pirmo rezultātu pārspēt. Un tas nozīmē, ka katrs nākamais it kā pēc teorijas sacensību dalībnieks, kurš stājas uz starta līnijas, ir spējīgs pārspēt iepriekšējā dalībnieka rezultātu. Bet tas, protams, ir tikai un vienīgi uz papīra un teoriju. Jā, nu redz, kur tieši tā, kad dalībnieki no malas arī Mārim saka priekšā, ka vajag zemāk šo stāju, līdz ar to izmantot pilnvērtīgāk šo kāju spēku. Bet pagaidām Māris ir neskatoties to, ka varbūt šī stāja nav tik laba, kā vajadzētu būt. Un paskatāmies, met malā virvi un skrien vienkārši ar kājām. Un kas tad būs rezultāts? Vai tiešām pārspēs visus? Nu, pagaidām ļoti labs rezultāts Mārim. Tu atmeti to striķi, tev viņš nebija vajadzīgs. Beigās viņš traucēja tikai. Tikai naisījās pa kājām. Tieši tā. Tu esi zvērs. Nē, es neesmu zvērs. Zvērs ir mūsu jaunais 19-gadīgais puika. Es ir veco onkuls. Nu, ļoti labs komentārs par jaunajiem sacensību dalībniekiem. Bet tagad, diez ko Māris Blumfelds teikt par Māri Rozentālu. Ja Māris Blumfelds ir onkuls, kas tad ir Māris Rozentāls? Viņš ir treneris šiem zvēriem, un Mārs tiešām izmanto pareizu stāju, maksimāli noliecies, jo viņam ir viss grūtāk no visiem dalībniekiem, jo viņa pašpersonīgais svars nav tik liels, lai varētu šo mašīnu daudz ātrāk iet. Un viņš arī izmanto šo pašu sistēmu, ko izmantoja Mārs Blumfelds, atlaiž virvi un skrien, un pārspēj Māri Blumfeldu. Māris Rozentāls pārspēj gan dalībnieks, gan droši vien arī pats sevi. Bišķi savādāk, kā vienmēr. Tu vispār jūti, ka tev mašīna ir aizmugurē? Vai tev bija mašīna aizmugurē? Bija, Māra, mašīna bija. Un mašīna, cik tā mašīna svar tonnas kādas? Nu, šāda mašīna varētu svērt kādas 16-18 tonnas. Nu, tas tā izklāsās ļoti daudz, bet, protams, kad jaunās mašīnas ir daudz labāks ripošana un viss pārējais. Bet, nu, ir jāpieliek spēks, ticiet man. Tā nevar jebkurš cilvēks tagad aiziet mājās pie kaimiņa, kurš ir tālbraucējs, piesieties un vilk. Nu, tas var beigties bīstami. Un arī Roberts Kiperzo saprot, ka ir jāmet striķis malā un jāskrien ar 16 tonu smagu automašīnu aiz muguras uz priekšu. Un jā, nu, drusku viņš ir zaudējis abiem Māriem, bet es domāju, ka tas nav slikts rezultāts priekš Roberta. Jo trīs sacensību dalībnieki pēc kārtas met virvi malā. Kāds ir tavs profesionālais komentārs par šo te sistēmu? Tā ir ļoti vienkārša sistēma, ka tā inerce mašīnai ir tik liela, ka nespēja vairs iet. Un es pieļauju, kad ir neliela nogāze un mašīna ripo pietiekoši ātri, kad šī virve sāk traucēt. Un tikai pašā sākumā ir, jā. Nu, izskatāmies, kad Mareks neizmanto pilnvērtīgi šo virvi, viņš nenostiepj un neizmanto rokspēku, viņš vairāk strādā tiešām ar kājām. Bet šajā brīdī, es domāju, arī drīz viņš metīs nost. Es domāju, ka tā darīs visi dalībnieki, jo iespējams, ka tur ir neliela nogāzīte. Un pret kalnu, kamēr ir pret kalnu, ir OK, bet pēc tam tiešām šis ātrums ir tik liels, ka tā virve var būt neliels traucēklis. Un paši redzat, ka šie rezultāti burtiski sekundi šur vai turpat sekundes simdaļas tā kā izšķirs uzvarētāju šajā te trio, bet otrajā vingrinājumā. Oskars Brugumens kā nākamais cerās klāt ļoti grūti gausi ir izkustināt šo. Droši vien kā preļu piena piegādāto mašīnu šeit preļu izstrādē, bet mašīna ir aizkustējusies un tagad jau tikai uz priekšu. Sprintiņš pēdējos 10 metros, kas tad arī fiksēs finiša rezultātu un ierindos spēku vīri attiecīgi mazliet augstāk vai mazliet zemāk. 25 sekundes apaļas Oskara Brugumiņa rezultāts. Jā, nu Oskars ir pārspējis daudzu šajā vingrinājumā. Un skatīsimies, Mārs Rozentāls ļoti augstvērtīgs rezultāts, 24-47. Un Andris Leišaunieks. Šī sezona Andrim varbūt nav no tām veiksmīgākām, bet viņš ar vien vēl cīnās. Viņš ar vien vēl cīnās par iespēju iekļūt starp 10 finālistiem. Un finālā viss sāksies no jauna. 10 vingrinājumi divās pilsētās Ventspilī un Limbažos izšķirs. Kurš varēs teikt nākošajā gadā, ka viņš ir Latvijas 2011. Gada spēcīgākais vīrs. Absolūtais labākais!
Nezinu, kur es skrēju, bet bija labi mazliet, savu kāju, bet nu varēja varbūt vēl ātrāk mazliet. Šito mēs kādām paprasīsim pamasēt tev, ja? Jā. Kurā no spēkariem varētu šitādi paprasīt? Nē, to nevajag labāk. To nevajag labāk, ja? Jā, labi. Nu, labi, paldies tev! Un paskatāmies uz Oskaru Martužā. Viņš jau no pusdistances skrien bez virves. Bet neskatoties uz to fantastisks rezultāts Oskaram Martužānam. Un Bidzim Zāriņam arī 24 sekundes, kā jau es teicu, tad vietu sadalījumu izšķirs nevis sekundes, bet sekundžu simtaļas. Jā, nu gandrīz vai nākošajam gadam jāsāk iegādāties fotofinišu. Abrīnojami rezultāti, kas liecina par dalībnieku ļoti labām sportiskām formām pirms lielā fināla Ventspilī un Limbažos. Nu ko, vēl trīs dalībnieki ir šajā distancē uz strīpas. Mareks Leitis, arī Rolands Ferstersons, kā pēdējais būs Artis Plīvdo. Un tagad jau pirmajā disciplīnā Mareks Leitis uzrādīja trešo labāko rezultātu. Un skatīsimies, vai viņam izdosies pārspēt pagaidām labāko rezultātu. 23,81 neizdodas gan. Bet nu 24,47. Jā. Arts ir uzpildījis ar labu pienu. Un nezinu, laikam pa daudzilē. Nu jā, Rolandam Fersteram varētu būt priekšrocības, jo viņa personīgais svars ir ļoti liels. Bet pagaidām izskatās, ka viņš ir zaudējis gan Marekam, gan Mārim. Un Artis Plīvda arī neuzvar šajā vingrinājumā. Līdz ar to interesanta situācija. Andris Lešovnieks uzrādot rezultātu, kas ir zem 24 sekundēm, uzvar šajā te otrajā trio, bet automašīnas vilkšanas disciplīnu pavarojot paši. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sacensību dalībnieki iekļaujās 24 sekundēs. Abrīnojam! Un sliktākais Lauris Gabrāns 28, tad 3 sekundes atpalīdz tikai no līderiem. No abrīnojam rezultātu un situācija pēc diviem vingrinājumiem. Artis Plīvda, puspunktu atpaliek Mareks Leitis, Rolands Fersters, Andris Leišaunieks. Jā, nu, visi mūsu zināmie favorīti ir augstgalā. Un turpinam ar trešo disciplīnu Preļos – Viva Color spēka kāpnes. 200, 225, 250 kilogrami. Arī viena no spēku vīra klasiskajiem vingrinājumiem. Un, protams, ka tikt augšā pa visiem 18 pakāpieniem. Tā ir augstākā pilotāža. Vēl jau vairāk augstākā pilotāža ir izdarīt to ātrāk nekā citi dalībnieki. Un jā, nu, Mareks Jakabsons cīnījies godam un uznesis visus smagumus. Māris Blumfelds ticis līdz 15 pakāpieniem un Ildars Sviķis 12 pakāpieniem. Nu, tā ir tāda elites absolūts notikums, ka tev vismaz 12 pakāpieni ir obligāti jāuznes. Un tad jau sākās cīņa par vietām ar izšķirošo 250 kg klubci. Nu, redzējām, ka Ingvisam Kaktaniekam pietrūka tikai viens pakāpiens ar 17, viņš tika galā. Un tagad skatīsimies, ko iespējas Didzis Zariņš un Oskars Brugamans. Nu, Oskars, jā, augumā esot mazāks nekā Didzis, izmanto tā kā mazliet augstāku papēžu zābakus, kas ir atļauti. Cik tur bija tie centimetri? 3 centimetri. Tā tad papēdes drīkst būt. Nu, skatīsimies, palīdzēs viņam vai attiecīgi nē. Viņš droši vien par godu Didzim ir uzvilcis tādas armijas hakī krāsas drēbes, jo Didzis ir militārās policijas karavīrs. Un ledzam, ka steigties jau nevajag. Steigties jau nevajag šajā vingrinājumā. Nedaudz priekšā bija ar pirmo svaru Oskars, bet Didzis viņu ir panācis. Un tagad sākās cīņa par augstvērtīgu rezultātu un katru pakāpienu. Un pagaidām Didzis ir aizsteidzies priekšā. Jā, lūk tā. Lēnām Didzis ir aizsteidzies. Un iespējams, ka Didzis pirmo reizi mūžā varētu uznest visus smagumus 18 pakāpienus. Nu, tad Didzim tiešām šī sezona varētu būt ļoti nozīmīga. Un viņš to izdara. Pirmo reizi mūžā Didzis Zariņš uznes visus trīs smagumus. Un tas vēlreiz, kārtējo reizi, ir apliecinājums tam, ka Didzis Zariņš nav nejauši iekļuvis starp profesionāļiem. Fantastiski! Didzis, skaties, skatītāji tev atbalsts, klausies, vai mamma palīdzēja? Jūs paši redzat, pirmo reizi trepi līdz galam uznes. Izdariet secinājumus. Izdariet secinājumus, pirmo reizi trepi pievarēt ar mammas palīdzību. Izskatās, ka mammai ožamo spirt arī vajag riktīgi.
Palācīs dīdzīs skatītājiem. Jā, iešņauts. Nu, izskatās, ka mums būs jārīko mammu vakars pēc šīs sezonas, jo ar vien vairāk Latvijas televīzijas skatītāji iepazīs mūsu dalībnieku mammas. Nu, to laikam ir uzsācis savā laikā Viktors Šerbatiks, iepazīstinot ar savu ģimeni un ar viņu līdzjušanu pārdzīvojumiem par sportistu rezultātiem un panākumiem. Un šajā veidā izskatās, ka arī tas kļūst ļoti populārs. Mums ir slavenā Arta mamma ar tādām pašām līdzīgām kotletītēm kā Viktora mamma. Un jūs robot arī iepazināt Didža Zariņa mammu. Un jau nākamie dalībnieki steidz pēc sava rezultāta uz Viva Color spēka trepes. Rolands Fersars un Oskars Martužāns. Rolands, redzam, jau ir ar 12 pakāpieniem ticis galā. No Oskars vēl cīnās ar 225 kg smago bluķīti. Nu, jaunais zvērs cīnās, neskatoties uz to, kad treneris aizmugurē. Un tiešām ābrīnojam. 19 gadi un jau divi smagumi. Un vai tiešām būs arī pirmais pakāpiens? Viņš tiešām to izdara. Nu, ziniet, cik ilgi cīnījās viņa treneris, lai to izdarītu. Nu, tāda Oskars pirmajā sezonā izdara ābrīnojumus panākumus šajā sporta veidā. Un Rolands Fersters apliecina, ka ļoti labā sportiskā formā viņš ir pirms fināliem. Nu jā, Oskars Martužāns tiek galā ar 13 pakāpieniem. Klaus, treneri, norādījums, tas arī ir pareizi. Stop, pietiks. Pietiks ar mani vakarā ballītē padējot. Protams, ne tikai padējot? Ko vēl mēs varētu darīt? Pastaigāsies. Gar jūru? Protams. Tad mēs brauks uz jūrmalu? Arī. Vai uz Ugālu? Vai uz Ugālu? Uz Ugālu uz mežu. Abrīnojums jaunais cilvēks. Cepuru nostals, ka mums tāds vairāk sportists, kas tiešām nav tikai koncentrējušies uz to sportisko pusi. Bet arī pastaigai pa jūru. Un Ugāls mežiem. Bet pa to laiku ļoti interesants pāris izveidojies pēc iepriekšējā vingrinājuma. Māris Rozentāls un Artis Plīvda. Nu, Artis Plīvda zina. Šis ir viņa vingrinājums, šis ir viņa mājas. Ir tūkstošu atbalsts un nav vairs ko zaudēt. Turpat blakus ir mamma. Skatītāji priecīgi, jo tas tiešām rada gandarījumu šajos cilvēkos, kuriem varbūt ikdienā nemaz tik bieži nesanāk tādi prieki, kāds viņiem sagādā. Artis Plīvda uzstādot arī ļoti augstvērtīgu rezultātu šajā vingrinājumā. 41,56 sekundes. Nu, skaidrs, ka Mārim Rozentālam ir jāuzlabo savs personīgais rekords. Ar katru pakāpienu viņš to izdarīs arvien augstāk un augstāk. Nu, un te mēs acīm redzot varam redzēt, kāpēc tik grūti iet Mārim Rozentālam salīdzinot ar Arti Plīvdu. Tas ir tikai un vienīgi augums. Jā, tieši te es varu piekrīst, absolūti tev. Un Mārs nav vajāks par Arti, bet šie centimetri viņam drusciņi traucē pilnvērtīgi izmantot šo spēku. Un Mārs Rozentāls ir finišējis uz 14. pakāpiena. Un vēl divi dalībnieki. Andris Lešaunieks izskatās, ka tomēr ir smagāk satraumies gāja nekā viņš bija domājis. Un Mareks Leitis, jā, nu, Andrim šis ir ļoti iemīļots un labs vingrinājums, kurš vienmēr ir bijis un labi padevies, un vienmēr viņš gandrīz ir nesis šos 18 pakāpienus. Mareks arī to dara, nedomājot par pakāpienu skaitu, bet tikai par rezultātu, jā, nu žēl. Andrim tiešām šī sezona ir ļoti tāda saraustīta, diezgan neveiksmīga, kad it kā jau ir atguvies un labs sportiskais rezultāts un forma pirms fināliem un atkal neliela trauma var liekt viņām. Varbūt pat netikt starp 10 finālistiem. Un redzam, 41,56 sekundes jau ir aizvērtējuši. Tātad Arta Plīvdes rezultātu Marekam varbūt nebija nemaz plānā uzlabot, jo nu, kur ar tādu rezultātu skrietas reķiniet paši, ir 6 pakāpieni, 41, nepilns 42 sekundes. Tas ir apmēram zem 15 sekundēm, 13 sekundes uz vienu pakāpienu un tādā labā ritmiņā. Bet nu, Mareks Leitis līdz galam arī uznesīs, arī pēdējais 250 kg smagais bluķīts ir novietots augšā. Rezultāts, manuprāt, ka viņam ir otrs labākais. Jā, no Andris, cik man atmiņa neviļ, pavisam nedaudz zaudē diviem dalībniekiem, kuriem bija 1 minūte un 10 sekundes. Jā, no šie punkti var beigās dārgi maksāt. Bet Artis Plīvda ir iepriecinājis mammu un visus pārējos ar ļoti labu rezultātu šajā disciplīnā.
Artis Blīvda, Mareks Lētis, Rolands Fersters, Didzi Zariņš, Andris Lešnonieks, Mareks Jēkabsons tie galā ar visiem 18 pakāpieniem. Nu, pārējie, manuprāt, ka savu iespēju un spēku robežās arī uznesa šos te smagos Vivakolor bluķus. Un situācija pēc trim vingrinājuma Artis Blīvda līdē. Mareks Lētis nemaz nav tālā atpaļis. Rolands Fersters trešajā vietā pārsteigums. Oskars Brugemanis arī pārsteigums tikai pagaidām 9. Vietā. Un mūsu jaunie dalībnieki cīnās, lai godām nostartētu šajā vingrinājumā. Un Līvu Alus Mucumešana vingrinājums, kas šo otro reizi ir iekļauts mūsu sacensību seriālā un ļoti skaisti uzfilmēts. Atkal ir jauns veids, kā novietota kamera, un mēs varēsim sekot ļoti aizrautīgi līdzi šiem pārdzīvojumiem. Un tagad vērot, kā krīt mucas atpakaļ no 4 metri 25 centimetri augstuma. Tātad ik pa 2 kg katra nākamā mūca ir smagāka, pirmā 18 kg, 20, 22, 24 un pēdējā 26 kg. It kā jau šie svari nav nemaz tik smagi, bet teiksim, ka Oskaram Martužānam klibo tehnika pagaidām, bet tas ir piedodams 19 gadu. Nu, viennozīmīgi. Es domāju, ka Oskars pirmo reizi kaut ko tādu darīja un diezgan veiksmīgi viņš arī tika. Viņam ir ļoti veiksmīgi atšķirībā no sava trenerā šī auguma priekšrocība, ka viņš ir ļoti gara auguma sportists. Un jūs paši varat pavērot savos ekrānos, ka nu, Mārim tiešām arī šajā vingrinājumā nepalīdz viņa spēks, tikai tāpēc, ka šie auguma centimetri neļauj pilnvērtīgi izmantot. Un arī Māris Blumfelds. Māris Blumfelds netiek ar piekto mucu galā. Ingus Kaktenieks nākamais. Tikai divas mucas, kas tev Ingum bija noticis? Jā, nu, kaut kas ir samisējies vai nu, ir ļoti daudz spēka iztērēts tieši uz spēka trepes, kas arī ir tā saucamā lieta. Oi, vienu mucu pārmet, otrai pakaļ skrien. Jā, nu, Mareks Jēkabsons. A, ko darīt tagad? Ļoti labs jautājums, tas atgādināja man kaut kādu citu lietu. Nu, pagaidām Marekam neiet ne uz priekšu, ne apakaļ, bet spēks ir, tehnika ir. Un tikai nu, tādas tehnisks brāķis nu, ļoti labi met Mareks Jēkabsons. Nepavelti, viņš nāk no mērstrāga no jūras. Un pārkrīt muca. Pilnīgi pārveļās, negribot, bet pārkrīt arī piektā muca. Kā tev tas izdevās? Nē, man baigi slikti izdevās īstenībā. Kā slikti? Vēl neviens nav pārmets piecas. Bet es vēl nekad neesmu aizšāls garā. Ļoti laba atbilde. Ļoti labi, man ļoti slikti, bet es nekad vēl nebiju aizšāvis garām. Nu, izskatās, ka Andris Lešaunieks arī neaizšo garām. Piecas mucas, nu, Didzim, būs viens neveiksmīgs šāviens. Rolands Fersters kā nākamais ļoti ātri vienu pēc otras pārmet četras mucas bez kļūdām, bet piektā kaut kur iesprūst. Neskatoties uz to, ka ļoti labi varētu izmantot savus auguma priekšrocības. Tā kā, nu redzat, spēks varbūt pietrūkst, ja varētu savienot Māri Rozentālu ar Rolandu Fersteru. Mums būtu ļoti iespaidīgs dalībnieks. Bet mums tāds ir viens šeit! Artis Plīvda dara, ko var. Un pirmo reizi mums ir tik smaga muca. 26 kg smaga muca ir pirmo reizi novietota šajā mucu mešanā un iespējams, kad būs jauns Latvijas rekords un ko saka laikrādes. Jā, 20.83 skaists pasākums. Paldies frizierītei par skaito matu sakārtojumu. Jā, Ivetē, liels paldies. Es tad vakar pusotru stundu sēdēju pie viņas. Cik? Pusotru stundu, vīrieši, jūs dzirdat? Ārprāt, kā to izturēju? Nu, skaistums prasa upurus. Skaistums prasa upurus un neatlaidīgs darbs vainagojās ar kolosālu rezultātu, kas Artim Plīvdam piešķir jaunu Latvijas rekordista titula īpašnieku. Jā, bet četri dalībnieki, ieskaitot Mareka Jēkabsona neveiksmīgos metiens, arī ir otrajā vietā 5. Un daudz dalībnieki ir pārmetuši 5 gabali, pārmetuši 4 mucas un kur tad ir Oskars Martužāns? 3 mucas sākumam tiešām ļoti labi. Un situācija pēc 4 vingrinājumiem. Ar katru nākamo vingrinājumu Artis Plīvda atraujas no Mareka Lēša, bet trīnieks ir nemainīgs. Vienīgais, ka punkti vienu no otru šķir pēc katru vingrinājumu arvien vairāk un vairāk. Oskars Martužāns 9. Vietā. Un šajā brīdī ļoti sarežģīta kombinācija. Fermeri pastāja 145 kg. Iedomājies, 145 kg fermeris katrā rokā un 380
kilogramu smagie nēši. Nu, šādi vingrinājumi iepriekšējos posmos, mēs esam daudzreiz stāstījuši, ir it kā jānotiek pa vienam, bet dalībnieki saka, ka viņi ir gatavi šādiem pārbaudījumiem, šādām kombinācijām, šādām stafetēm, un tāpēc organizātori arī ir izveidojuši šādu smagu pārbaudījumu mūsu dalībniekiem. Oskars Martužāns un Dīdzis Zariņš, divu brīnumbērnu. Varētu pat tā teikt pāris, kuri startē šajā te nākamajā disciplīnā. Un fermer pasteigts 45 kg Latvijā ir nests, manuprāt. Ir nests, bet ļoti reti un šādi smagumi. Nu, tas ir superklase. Tas ir pasaules čempionāta līmenis. Nu, nav ko kautrēties, nu, kādu mēs savādāk izaudzināsim, ja mēs nespēlēsim un nedarīsim to, ko dara pasaulē labāk. Ja nu Dīdzis Zariņš abrīnojami, viņš to paveic un vēl kādā laika ierobežojumā abrīnojami. Dīdzis Zariņš tiešām ar katru brīdi pārsteidz arvien vairāk un vairāk. Oskars Brugumanis noiet distanci Mārim Rozentālam. Laika limits liec finišēt. Nu, Rolands Festers arī ir finišējis un Māris Blumfelds, diemžēl, ir apstājies pirms paša finiša. Nu, nākamie divi smagsvari, Mareks Leitis ar Andri Lešovnieku. Jā, bet paši redzat, ka jau pirmajā, otrajā disciplīnā šī te trauma, ko guva Andris Lešovnieks, neskatoties uz labāko rezultātu automašīnas vilkšanā, nu, tomēr atstāja pēdas nākamajās disciplīnās. Jā, nu, es domāju, ka Arts ir ļoti pārsteigts par Dīdzi Žariņu rezultātu. Un vai viņš vispār var pārspēt viņu, tas ir apbrīnojami, ko uzrādīja Dīdzis Zariņš šajā stafetē. Un Artis saprot, ka nav joki, jāstartē ar pilnu jaudu, lai tiešām nebūtu tā, ka prēlēnieši domā, ka viņš nevar apspēlēt Dīdzis Zariņu. No burtiski simdaļas glābi Arti no tāda pārsteiguma, ka Dīdzis Zariņš būtu uzvarējis šajā kombinācijā. Manuprāt, kārtīm tas tik vien ir vajadzīgs, lai kāds no sacensību dalībniekiem uzrāda nu, tādu abrīnojumu rezultātu, kas viņam dod tādu papildus motivāciju, ko viņš ļoti veiksmīgi ir izmanto šajā te Latvijas dzelzceļa nākotnes kombinācija uzrādot labāko rezultātu. Dīdzis Zariņš otrā vieta, Mareks Leitis trešais, Ingus Kaknenīgs, Oskars Brugumanis. Jā, un tikai seši dalībnieki bija veikuši disciplīnu līdz galam un pārējie bija apstājušies kādā citā atzīmē. Un situācija pēc pieciem vingrinājumiem. Arts ir ļoti pārliecināts par Mareks Leitis, Rolands Festers, Dīdzis Zariņš, turpatās Andris Lešovnieks un Ingus Kaknenīgs. Arī pārējie dalībnieki cīnās par punktiem, jo tie ir ļoti svarīgi, lai kvalificētos finālam. Bet mēs nedaudz atpūtīsimies. Siltums jums akmeņu celšana būs pēdējais noslēdzošais posms vingrinājums. Siltums jums Latvijas atklātā spēka ir čempionāta kvalifikācijas raundā, kvalifikācijas piektajā posmā. Ildars Sviķis, nu, četri akmeņi, tas jau viņam ir standartā, drīz, pavisam drīz, gan jau mēs arī sagaidīsim no viņa standartā piecus akmeņus. Bet Jānis Šleckus. Pirmoreiz startējot amatieris sacēt četrus akmeņus, tas ir abrīnojami. Nu, nav nekāds brīnums, mēs atklāsim nelielu noslēpumu, jo Kuldīgā pašiem viņiem ir savi akmeņi, līdz ar to viņi trenējās, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi priekš akmeņu celšanas. Ja ir iespēja patrenēties uz to pašu inventāru, kāds ir sacensībās, tas ļoti daudz ko nozīmē, un to atkal apliecina Oskars Martužāns. Četri akmeņi! 19 gadu vecumā. Ticiet man, es domāju, ka nākošajā gadā Oskars teiks paldies amatieri, es eju pie lielajiem. Un prasīs lielajiem organizatoriem sesto akmeni. Iespējams, mēs esam aizdomājušies un iespējams, ka jau šogad, varbūt pat finālā, parādīsies 200-nieks. Ar nepacietību gaidām lielo finālu, bet šobrīd pasakojam līdzi, kā veicas atlikušajiem sacensību dalībniekiem pēdējā disciplīnā un nākamais Māris Rozentāls. Jā, nu, ja būtu piecīts, tas būtu pārsteigums. Zinām, ka Māris to var, bet tur apstākļu sakritībā ir jābūt ļoti, ļoti smalkai, lai tas viss viņam izdodas. Un pēdējā noslēdzošajā disciplīnā Māris tiek galā ar arī 180 kg. Kāda ir apstākļu sakritība bijusi Preiļos? Nu, to mēs, protams, zinām, bet nevaram konkrēti atbildēt par Māri. To viņš tūlīt pats arī mums atbildēs. Tiek uzlikts. Jā, ceturtais akmens ir augšā un ķerās klāt piektajam 180 kg smagajam akmenim uz 120 cm augstās platformas. Ja nu Māris ir neierasti zemajā vietā, nu nosacīt zemajā vietā, astotajā vietā pirms pēdējā vingrinājuma, līdz ar to viņam šis piektais akmens ir vajadzīgs kā ūdens, jo burtiski uz papēžiem viņam min tādi dalībnieki kā
Mareks Jēkabsons. Un Oskars Brugemanis arī nav tālu projām no viņa aizmūst, tikai puspunktu priekšā. Līdz ar to cīņa starp šiem dalībniekiem ir ļoti aizraujoša. Un viss kaut kas var notikt. Nu, Māris tiešām nav sen bijis tik zemu. Un tas varbūt viņam arī traucē psiholoģiski un droši vien nospiež. Un vai tiešām šajā sezonā Māris regulārajā sezonā, tātad 5 posmos nevienā, tā arī neuzliek 5 akmeņus. Oskars Brugumens, arī viņš ir tā saucamā 5 akmeņu kluba biedrs. Jā, ir tāds klubiņš, ir dažādi klubi. Ir Bulldog stuņu klubi, ir ģenerāļu klubi un arī ir 5 akmeņu klubi. Nu, ja mums būs 6. akmeņš, tad nu, būs tajā klubā diezgan grūti iestāties, ticiet man. 200 kg, arī preiļos un limbažos ir 200 kg. Nu ko, ļoti priecīgs par savu veikumu uzliekot 4 akmeņus ir Oskars Brugumens, un tagad tas izšķirošais. It kā akmeņu starpība ir tikai 20 kg. Nu, uz tādiem lieliem svariem tas tiešām ir tikai 180 vai 160. Lielas starpības nav, un Oskars, nu, bišķiņ, un ir! Oskars atkal atgriežas! 5 akmeņu klubiņā. Redzat šo sajūsmu un prieku par padarīto darbu. Jā, visas sezonas garumā Oskars uz to tiecās un šeit preiļos pie ļoti labas atmosfēras. Daudz tūkstošu skatītāju klātbūtnē. Viņš atkal izdara to, ko viņš sen bija gribējis un izdarīt. Andris Lešaunieks, 4 akmeņi. Nu, jā, no šāda trauma saliek 4, Andris, un ļoti tuvu arī 5. akmenis. Nu, tad Andris tiešām ļoti labā sportiskā formā. Es domāju, ja nebūtu šī trauma, tad Andris viennozīmīgi būtu starp trim labākajiem preiļu prosmā. Jo kā es, cik man atmiņa neviļ, tieši preiļos Andrim vienmēr ir ļoti vēl gājis. Kas tur ir, nezinām, varbūt kāda nu, jaunības laika mīlestība. skaļi, Raimonds, tu šobrīd prognozē. Nu ko, labi, Didzis Zariņš. Skatīsimies, kā viņam veiksies ar preiļu posmu akmeņiem, ar preiļu posmu atbalstu. 4 akmeņi ļoti labi iet augšā. Iepriekšējā posmā, kad tika celti akmeņi, preiļu Didzis pārmeta mazliet no tā sacensību tiem tiesnešu asistentiem, ka pat tuvu bija pielikt akmeņi izrādās. Ir ieklausījušies, akmeņi ir īstajā attālumā no platformām un super, 5 akmeņi ir augšā. Bet tu jau redzēji, cik pārliecinoši jau viņš pēc tiem uzvedās. Nebija tik liels emocionālais uzbrukums. Un Ronas Fersters steidzās, jo Didzis Zariņš ir tuvu, lai viņu izstumtu no trīnieka. Jo nu, viņš sacēla 5 akmeņus, nu, un Mareks Leitis arī saprot, ka nu, aug ļoti laba konkurenti. Un var visādi gadīties, nu, var izslīdēt, jo akmeņi ir apaļi. Un ir gadījies Marekam arī. Marekam viņa dzīvē ir gadījies tā, ka viņš nav pacēlis 5 akmeņus. Un tas var patraucēt arī viņam noturēties ar 3 labākajiem preiļu posmā. No, bet ļoti vienkārši un pārliecinoši 4 ir augšā. Tagad pirms pēdējā 5. akmens ir nedaudz lielāka sagatavošanās. Atmiņā noteikti ir Marikam, kad tik tas nebija Kandovs posms, kur neuzgāja 5. akmens augšā. Un tā tad ir klēpī ir un tagad ir arī augšā viss kārtībā. Mareks Leitis. Zulīja 7 akmeņus. Nu, būtu 7 paceltu. Noteikti jau paceltu. Kur palika? Viņš jau nav atvērts. Diezgan daudz vārdu atbildē. Līdz ar to mēs varam spriest, ka Marekam ir labs garastāvs. Un izskatās, ka viņš jau ir izrēķinājis arī savu vietu. Bet Ārtis Plīvda 1000 skatītāju uzmundrināts. Nu, mēģina. Viņam tiešām bija ļoti tuvu. Latvijas rekordam daudz mēģinājumu šajā sezonā bija neliels kļūds. Varbūt tiešām krīt 3 gadus vecais Akraka Zeļņikā Latvijas rekords. Un tā arī notiek! Latvijas rekords otro reizi šodien preiļos! Ko tu vari pateikt? Paldies preiļiem un ģimenei! Nu labi, dāmas un kungi, kā saldais ēdiens, jauns Latvijas rekords, 21.16. Es domāju, ka preilienieši var gaidīt tikai nākošo gadu. Atgriežamies un ar šādiem rezultātiem, es domāju, vēl ilgi viņus priecēs Ārtis Plīvda.
divi jauni Latvijas rekordi mucvešanā un arī akmeni celšanā Mārtim Plīvdam. Didzis Zariņš, otrais vingrējums pēc kārtas, tikai pašam Mārtim Plīvdam zaudēts. Bet vēl interesanti, kā tad savienosies šie rezultāti kopā šajā pēdējā vingrinājumā un kas tad ir noslēdzošā piektā preļu posma kopvērtējums. Pārliecinošs uzvaru Ārtis Plīvdam, Mareks Leits otrais, Rolands Fersers trešais un tikai divi punkti Didzim Zariņam pietrūks līdz golda algotajam trīniekam. Mareks Jākapsons, Oskars Martužāns, Māris Blumfelds, Roberts Kiperzo, nu, devītnieks un tālāk nekādu pārsteigumu. Un lūk, fināls sastāvs. Mareks Lētis, Artis Plīvs, Dainis Zaiģers, Rozentāls, Kaknis, Brukemānijas. Un Andris Lešovnieks, neskatoties traumu, arī ir iekļauts Nildars Vits. Jā, Mareks Jākapsons un Māris Blumfelds pagaidām ir ārpus šī desnieka. Iespējams, ka kādam no viņam kritīs organizātoru uzaicinājums un viņi tomēr startēs finālā. Ventspilī un Limbažos. Ar nepacietību gaidām 10 spēcīgākos, kuri tad arī savā starpā noskaidros 2011. Gada siltums jums Latvijas atklātā spēka ir čempionāta spēcīgāko cilvēku, bet preļos, kā jau tas bija prognozēts, uzvar Ārtis Plīvdas. Šovakar kopā ar jums, kā vienmēr, Raimonds Bergmanis un Armands Simpsons. Ar labvakaru!